Strītam nekas nemainās. Visi nostiprināti akumulātori, siksnas, beņķis, kas neļurkājās, nekādas noplūdes. Priekšējie stikli. Pro klasei nedrīkstēs būt tumšie stikli. Strītam varēs būt viss. Čau. Ir jābūt. Jā. Bet tas tā kā bija mums šogad, pēdējās konkās. Tikai vadītāju pusē vai visi? Visi. Bet klasēklas strīt un pro? Stikliem vienkārši tā plēva. Priekšā varbūt pro klasē organizēt stīgas? Nē. Sānos? Visos pārējos. Tas siet būs obligāti strīt klasē. Siets, nē, mēs tikko izrunājām, plēvas būs jāliek. Es vienkārši uz tā. Jā. Bet plēva vajadzīgi respektīvi tikai priekšā strīgam, viņš visi. Sānu. Arī, jā. Priekšējiem jābūt plēva pa vidu. Tas lai, stiklu nelidoja virsū pilotam un trasinētājās. Strīt klasē hidrauliskās rokas brēmas. Visu. Var arī braukt ar pro-klases sporta mašīnu strīt klasē. Es saprotu, nē, es vienkārši tāpēc, es tā tagad, teiksim, es nolikumu neizlasīju, teiksim, es zinu, kā, Japānā ir tā strīt klasa saucamā, jā, ka tur ir būtībā, tur visam jābūt ieskaitot magnetofonam obligāti iekšā. Nē, tas tā ir. Es saku, ir viena baigais basics, kas ir jāņem visiem vērā. Katrā valstī drifts ir izveidojies savādāk. Somijā viņiem prātā nenāk ielas klasē tandēms atļaut. Mēs viņus esam saglabājuši, tāpēc mēs nevaram tagad cilvēkiem, kas visu laiku ir braukuši, pateikt, nē, sorry, jūs tagad nebrauksiet. Kā viņš beidzot iemācīsies? Jā, tas viss ir dažādi, un tāpēc mums ir jāņem vērā nacionālā īpatnība, особенности национального дрифта. Tas, ka mēs nesam fiksēti. Tas ir jādabūna kaut kāds, tas jāizvēlk vidējais aritmētiskais, lai būtu vilks paēdis, kaza dzīva un gan viņam ieglas smiltis. Es ceru, ka nečakarēs par to, ka, teiksim, pakaļ riteņi būs ārpus sarkām. Čākarēs. Vienā sportā. Pagājuši gadā sats. Protams. Teiksim, atbraucu no Krievijas, ar to Nissan, tur bija vispār, es atvainojos. Teiksim, ārpus sarkām. Kas tas ir? Vienībā pro dalībnieku kaut Krievijas dzīves. Vai iedos viņam cīsiņus? Tas ir kā piemērs, un teiksim, ārpus sarkām, jā. Tas ir, es varu arī piekniedēt, teiksim, tur kaut kādu vienkārši simbolisku lietu, un tas skaitīsies, viņi nav ārpus sarkām. Tā ir, jā. Tā ir, jā. Tu zini, kāda tam doma vispār ir? Kam tas ir vajadzīgs? Tas ir sānu sadursmei, tad, kad tev ritenis griežās, lai tu, pie plaks. Tur stāv kartons kaut kāds. Labi, kartons, Rihard. Viņam var neko netur. Ar kordiem viņi taču nav. Tehniskais cilvēks. Tas vairāk ir vispār cilvēku drošībai un tā. Rotējuši riteņi braucot garām var notraumēt cilvēks, var uzbraukt, ja tev būtu sāns mazums, kas ko kā. Nākamais, piemēram, vēl viens tāds piemērs, Riepai ļoti bieži īpaši driftā noāķējās gumijas nost, aizlido pa gaisu, kaut vai. Jā. Bet tāpat tās arkas jau ir ārējās, augšējās malas. Jā. Tas jau nav līdz bumpera apakšai, kad ir ka ritenis ir ārkā, tas sanāk augšējais punkts. Jā. Teiksim, tas pats, kas ir tam, kā viņi sauc, Hačiroku, tam mūsēm vai A86. Viņam jau ārkas tieši tādas pašas, augšējā mala ir uz leju viņš aiziet, viņam apakšējā daļa ritenis kaut kur centimetri ir kaut kāda 5 āra, brīvs pilnībā paliek. Tā kā nomest gumiju noraut, tā ir mazākā problēma. Nē, tie pa lielam tas ir vispār pieņemti tā noteikti. Tas man sāpīgs moments, tāpēc, ka es tiem izlasumiem cīnos. Es nezinu, kāds būs pa sniegu. Man ir viens rezultāts, teiksim, es līdz asfaltam neesmu ticis. Vēl jautājums tādām lietām kā bumperiem, jā? Pro klasei startējot, viņiem ir jābūt virsū. Jā, strītam. Kāds atklāts strītam attiecībās? Ir jābūt. Ir jābūt, bet ja viņš, teiksim, kaut kādā pirmajā kvalifikācijas braucienā tiek sašķaidīts, jā. Vairs tāds skailēns neparādīsies. Es te gribu startēt, sorry, bumperi nav. Mašīna var būt no tehniskā vai no uzskaits noņem? No uzskaits noņem. Jā, mēs to jau izrunājām.
Jā, mēs jau runājam, jā, ka galvenais, lai būtu piederība tam vienam braucējam. Kaut kā, es nezinu. Nē, es piedarīju vienam braucējiem, bet kad... Nē, nu viņš pats atbild par viņu, tā kā... Varbūt ir reālāk ieviest tā, ka vienkārši tā kā reģistrēs un pierakst uzvārdu numuru. Strīt klasē tāda lieta varētu būt, jo, piemēram, pro klasē jau automātiski tas aiziet, izņemot sporta licences, tur ir iekšā šasīs numurs un tie savu dokumentu sporta. Tas strītam saka, tu vari paņemt kaut kādu mašīnu, darīt, viņi nezinu ko un nav uz ko atsaukties. Visiem, kam ir drošības karti, kas var izņemt nu jā, bet ja skrūvējamies, te nevar. Metinātie. Man liekas, 10 lati. Man ir jāprecizē tas. Jā. Ir tā automātiska homologācija kaut kā. Nu, vienmēr sakot, paņem automašīnas bildes. Ja ir interesi, var arī vienkārši piezvanīt uz lāvu. Karkasa numuru un certifikātu numuru un pie lindas. Vienkārši no tā viedokļa, pieņemsim cilvēku, man jau uzskaits, tiksim, mašīnas, nu, ko es arī, tiksim, es jūs darīt. Tā vajadzīgs maksāt nodokļus vai un vienkārši tā kā reģistrēt, lai tu zini, kas tas vispār ir pa īpašnieku tai mašīnai, piereģistrēt to šasīgs nodokļus. Teiksim, Nē, nu saka, tas varētu būt. Nē, nu mēs jau varam izdot sev, iekšēji komisijā izdot paši savu kaut kādu atskaišu sistēmu šajā jautājumā. Tā, man jautājums tomēr par tām sporta pasēm, nu, teiksim, man īpaši liela skaidrības par to vēl nav, bet, nu, man, piemēram, mašīna Kuzovs bijušais, kurš brauc nacionālajā klasē, un man, laikam, ir tā skaitamā sporta pasa sanāk. Un man viņi ir kaut kas tur jāatjauno, vai kas tur, man nekādas homologācijas, nekas tur nav pagaidām. Karkas certifikāts tev vajadzīgs? Karkas man ir, un viņš ir... Bildes? Nu, tur ir iekšā bildes. Un ja viņas ir... Ja tā grāmatiņa tev ir, tad jau viss? Tikai tehniskajā komisijā rāda. Tev ir sporta pasta tikai, kur ir 2 bildes, kur mašīna tev no priekšu, no vairāk vai mazāk. Tad ir vēl atsevišķi certifikāts, nu, drošības kartas certifikāts. Tas ir ar tev rasējumu? Jā, lapa parakstītā. Bet tā, ka nemaz nevar dabūt to sporta pastu. Nē, nu tāda man viss ir, tad sanāk, ka... Nu viss? Un jābūt pagarinājumu katru gadu tam drošības karkas. Man vajadzīgs pagarinājums? Nē. Bet tā sporta pasa ir, sanāk, derīga arī, ja karkasam ir izticējis termiņš, ja? Jā, protams. Tas ir reģistrācijas dokuments, tavs sporta automašīnas. Ja es gribu termiņu, tad man tur ir jāsavad viss ar homologācijām, arī beņķis, siksis un viss. Nē, karkasu atsevišķi homoloģē. Tas ir certificē, respektīvi. Respektīvi, tas, kurš viņu uzstādīs, viņš tur paņem kaut kādu naudiņu par zīmodiņu, ko uzliek. Būs ir vienots, tā kā visā Eiropā būs tāda grāmata vesela, kas dod, kur ir vienā formātā, tas drošības karkas certifikāts. Nu, zirnis tev uzliks pa 25 lati. Tur kaut gribēs pagarināt to certifikātu, tev no jauna uztaisīs veselu kaudzes bildes, tev iedos veselu grāmatu, tādu pat kā ir visā Eiropā, drošības karkas tā certifikāta grāmata, un viņi tev būs derības kaut kādiem, 5 gadiem. Tas jau ir pieņemts? Maksās kaut kādus, tur, nezinu, Tas bija kā projekts. Vai nu arī tur atbrauc tas cilvēks un to izdara. 4 gastronomi. Šī gadījumā tev vispār nekāda problēma. Super. Vienkārši šeit skatījos, ja sporta pasē ir tik daudz dažādu datu par to mašīnu, man nekas nebūs no tā, izņemot to karkas tā kā tur ir rakstīts, netiek tur motoru, tilpumu, nekas, dabiski tur iet iekšā V8 un tā tālāk. Teorētiski jau vajadzētu izņemt, ja tev arī mainās tas vizuālais izskats, krāsojums un tā tālāk tev vajag izņemt, bet tad tev jāiet uz federāciju. Vienkārši divām bildēm ar ierakstu, ierakstu pats veiks, kas tev ir vajadzīgs, jo to ierakstu atkal. Ar mani var sarunāt, ja negribi pagarināt to karkasu, ja gribi tikai izmanīt to tehnisko pastu, tad jo citādāk viņa nemaina neko. Var sarunāt, aiziesim un sarunāsim, kad veids izmaiņas ar bildēm un tilpumiem. Un kam man šitais, kam man, teiksim, jāzina un ko man jāsaka tieši šis jautājums? Ar manīm, es saku. Jautājums par atviegumāšanu, cik daudz radiet ārā strītlasē? Strītam var praktiski, Rekniskais. Kartingu mēs trasē nelaidīsim. Pakļiem bagžniekam tur visus tos dzelžus un pakļiem. Nesošās konstrukcijas nedrīkst radīt aizdomas viņām par atviegumāšanu. Tas ir urt un zāģēt ārā un tā tālāk. Varēs viss tur durvis un bagžnieku un logu. Nē, no tādām haubēm bagžniekiem ribas jau var zāģēt. Bet, protams, tu viņas var arī uz plasmas mainīt.
Spārns var. Bet tu nedomāji gadījumā tās ribas, kas ir aizmugurē, tur tāds? Nu, vienkārši varbūt tā konkrētāk uzprast, lai Harim skaidrs, ko tu jautā. Nē, tas, kas ir durvīs iekšā un bagžā. Nu, viss. Tālums,